Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 1. Nodaļā. Un viņa dzemdēja dēlu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un guldīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Tajā pašā apvidū gani nomodā zem klajas debes sargāja savus ganāmpulkus. Un kunga eņģēls tiem piestājās, kunga godība viņus apmirdzēja, un tie ļoti izbijās. Eņģēls tiem sacīja, nebīstieties. Redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm, jo jums šodien Dāvida pilsētā ir dzimis pestītājs, kas ir Kristus kungs. Redzi, jums šī zīme. Jūs atradīsiet bērniņu autos ietītu un silē gulošu. Piepeši tur pie eņģeļa bija redzama debespulku draudze, tie slavēja Dievu un sacīja, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Kad eņģeļi aizgāja no tiem debesīs, gani savā starpā runāja, iesim uz Betlēmi raudzīt, kas noticis, ko kungs mums ir pavēstījis. Un tie steigšus nāca un atrada gan Mariju, gan Jāzepu un bērniņu silē gulošu. Kad viņi to redzēja, tie pavēstīja, kas viņiem par šo bērniņu bija sacīts. Un visi, kas to dzirdēja, izbrīnījās par to, ko gani viņiem bija sacījuši. Un Marija visu šos vārdus paglabāja sevī, sirdītos pārdomādama. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā un dzīvībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā patiesa dzīvība mūsos. Lūdzu sēdieties. Ziemassvētkos, Kristus piedzimšanas svētkos, viņa dzimšanas dienā, mēs svinam bērna piedzimšanu. Tā mēs nekad nedarītu, ja svinētu jebkura cita cilvēka dzimšanas dienu. Ja mēs svinētu kāda mums ļoti nozīmīga un svarīga cilvēka dzimšanas dienu, tas notiktu citādāk. Mēs varbūt organizētu konferenci, pieņemšanu, izveidot izstādi par viņa nopelniem, studenti izstrādātu bakalauru un maģistra darbus par šī cilvēka iegūdījumu zinātnē un sabiedrībā. Mēs organizētu jaunas piemiņas plāksnes atklāšanu pie mājas, kurā šis cilvēks kādu brīdi uzturējies. Ko vēl mēs darītu? Nu, varbūt izdot kādu viņa rakstu krājumu jubilejai. Katrā ziņā mēs orientētos uz viņa dzīvi, uz viņa devumu, uz ieguldījumu. Mums pat prātā nenāktu svinēt viņa dzimšanas dienu tikai un vienīgi ar sirsnīgiem pasākumiem, kuros centrālā tēma atvēlēta viņa piedzimšanai un centrālā vietā izstādīti simtiem un tūkstoši viņa bērna gūtiņa kopijas vai bērnistabas maketiņi. Tas būtu ļoti neticami, ja mēs tā rīkotos. Jo šāds doma gājiens, kā svinēt cilvēku dzimšanas dienu, ka mums būtu jāpievēršās tad viņa piedzimšanai, šāds doma gājiens mums ir gluži svešs. Tāds tas nebija pirmo kristiešu laikmetā. Ja toreiz gribēju uzsvērt, ka kāds cilvēks ir ļoti svarīgs, nozīmīgs, īpaši izceļams, citādāks, tad to bija jāuzsver ar viņa izcelsmi. Senajā pasaulē izcelsme bija ļoti svarīga. Cilvēka vieta un loma sabiedrībā noteica nevis izglītība vai prasmes vai pieredze kā tagad, bet izcelsme. Jēzum bija nepieciešama tik godājama izcelsme, cik vien tāda ir iespējama. Jēzus būtībai bija jāatklājās jau no paša sākuma. Tā bija tā antīkās pasaules domāšana, kura saviem varoņiem veidoja varonīgus piedzimšanas stāstus. Tāpēc šos stāstus nevar lasīt tikai vēsturiski. Tajos vēsturiskais ir savijies kopā ar metaforisko.
Jēzus piedzimšanas stāsti stāsta nevis to, kā tieši Jēzus piedzima, bet kāda ir Jēzus būtība, dzīve, jēga, nozīme. Līdz ar to beigu beigās šie stāsti nemaz nav par piedzimšanu, bet par dzīvi, par viņa devumu, par viņa ieguldījumu un tamlīdzīgi. Ja mūsdienās mēs nozīmīgi cilvēku piemiņu un dzīvi stāstam konferenču, stāstu krājumu, rakstu, krājumu, izstāžu valodā, tad toreiz Jēzus laikmeta cilvēks par to stāstīja piedzimšanas stāstu valodā. Tāpēc arī pirmie kristieši uzsvēra, ka Jēzus ir piedzimis no jaunavas, kas austrumu pasaulē bija savam laikam pazīstama un bieži lietota metafora. Gan Babilonijas ķēniņi, gan eģiptiešu faraoni, viņi visi bija Dieva dēli, viņu ieņemšanā un piedzimšanā līdzās bija stāvējuši augstāku spēku. Tas bija ierasts veids, kā pasacīt to, ka cilvēkā atklājas dievišķais, ka cilvēkā ir redzams Dievs. Toreiz visiem bija skaidrs, ka Dievs var būt redzams tikai tādā cilvēkā, kas piedzimis no jaunavas, kur augstākie spēki paši klāt stāvējuši pie bērnu sākuma. Tāpēc tāds nebija tikai Jēzus piedzimšanas stāsts. Šie stāsti stāstīja par daudziem ķēniņiem un Dieva dēliem. Drīzāk mūsējais stāsts vēstīja, arī ar Jēzu tā bija. Arī viņš ir ķēniņš pār visiem ķēniņiem, tikai citādāks. Arī viņš ir no Dieva, vai ko te apkārt par viņu stāstītu? Ka viņa tēvs nav zināms un ka viņš nāk no nabagiem? Nē, arī mūsējais pestītājs ir ķēniņš, Dieva dēls. Tas bija ļoti svarīgs Jēzus piedzimšanas stāstu, veidošanas motīvs. Tomēr evaņģēlijas stāstā mēs pamanām vēl vienu zīmīgu momentu. No vienas puses tur ir brīnums uz brīnuma, šī neparastā brīnumainā sastapšanās Marijai ar eņģeli, atvērtās debesis, no kuriem ganiem skan eņģeļu dziesmas, gudros, kurus vada zvaigzne, kas iet viņiem pa priekšu. Bet no citas puses cauri tekstam ļoti spēcīgi virmo tā vēsts, ka Jēzus ir dzimis nevis neparastos, bet pilnīgi parastos apstākļos. Viņu ietina autiņos. Bet katru bērniņu daudzmaz saprātīgu vecāku ietina autiņos. Autiņi ir mīlestības un rūpju tēls. Mēs tinam autiņos un pamperos tos, par kuriem rūpējamies. Vai dzīves sākumā, vai dzīves beigās. Jēzus piedzima ģimenē, kura par viņu rūpējās. Tā bija ģimene, kuri bija lojāli pastāvošai sabiedrībai un valstī, kā redzams, viņi pūvējās ievērot šīs valsts izdotas rīkojumus un bija interesēti maksāt nodokļus. Viņi gāja uz to tautas skaitīšanu. Jēzus piedzima cilvēkiem, kuri maksāja nodokļus. Tie nebija kaut kādi krāpnieki vai viltnieki. Daudziem jau tas vairs nav pārsteigums, ka Jēzus nebūtu nepiedzima kūtī, kā to gvezno daudzas gveznas un dzied dziesmas. Lūkas evaņģēlijs par kūti neko nesaka, jo kūts ir radusies no pārprasts idejas par to, kur tajā laikā atradās maidzīvnieki, kāds ezelīts vai kāds teliņš. Bet maidzīvnieki atradās nevis kūtī, bet mājā kopā ar cilvēkiem, pirmajā stāvā vai vienkārši būtu siltāk visiem. Tur, tā teikt, nevis augšistabā, nevis viesu istabā, bet dzīvojamā istabā, kur kādā stūrī stāvēja ezelīts, tur viņa tuvumā, vai tam bērniņam, kas nu pat dzīves būtu siltāk, tur arī viņu lika taisa silvē. Dzīves vidū, ikdienas vidū viņš dzima. Dievs dzimst mūsu dzīves vidū. Tā bija parasta piedzimšana, nekas tur nebija neparasts. Taču ievest šajā stāstā ganus, bija ļoti saskanīgi Jēzus dzīvei, tam, ko viņš dzīvē sudināja, tam, ko viņš praktizēja. Šo Dievu valstību, šo pasauli, kurā katram ir vieta, kur katram ir sava balss, kur katram ir sava vērtība. Jo gani, redziet, gani savas darba specifikas dēļ
atšķirībā no daudziem citiem, nevarēja ievērot stingros bauslības šķīstības likumus. Un tāpēc pārējie viņu profesiju, līdzīgi kā muitniekus, uzskatīja par nicināmu lietu. Gani un muitnieki bija grēcinieki, nožēlojami ļaudis, kuriem nerūp viņu attiecības ar Dievu, un tāpēc arī Dievam nerūp viņi, jo Dievam taču nerūp tie, kas netuvojās tam ar lūkšanām un paklausību. Iegrozīt šo stāstu tā, ka gani dzird eņģeļu slavas dziesmas, un ganiem bez kāda viņu nopelna un viņu vismazākām pūvēm pievēršas eņģeļi, vēstījot, ka pestītais dzimis, tā ir liela uzdrošināšanās. Ja vēl gani būtu atgriezušies no grēkiem un apņēmušies turpmāk ievērot visus bauslības noteikumus vai atteikušies no savas profesijas, bet nē. Rakstīt, ka gani ir vienīgie, kuri Jēzus piedzimšanas naktī dzird dziedam eņģeļus, ir tas pats, kas sacīt, ka muitnieks aizgāja no tempļa attaisnots, bet farizējs nē. Tas ir skandāls, jo taču visiem zināms, ka Dievs neuzklaus šos nožēlojumos muitniekus, un vēl jo vairāk viņš taču nerunā ar ganiem. Ar ganiem. Dievs uzklaus un runā ar farizējiem, ar godājumiem teologiem, mācītājiem, vai vismaz ar tā vai citādi svētiem cilvēkiem, no kuriem ticība Dievam vien laukā pa visām porām. Tā kā stāsts par ganiem nav stāsts par to, ka kādi Jēzum piedzimstot piedzīvo brīnumu lietas, bet gan stāsts, ka Jēzus piedzimšana un dzīve pārveido mūsu attieksmi pret cilvēkiem un nabagiem, un cilvēku nicinātajiem tiek pasludināta prieka vēsts, kā arī viņi ir Dievu pieņemti un Dievu mīlēti. Jo redziet, ja Dievs runā ar ganiem, ja Dievs runā ar muitniekiem, tad tas nozīmē, ka Dievs runā ar katru. Stāsts par ganiem Ziemassvētku naktī ir tas prologs lielajam stāstam par Dievu valstību, kurā tādiem kā gani un tādiem kā muitnieki un tādiem, kā mēs katrs, būs vieta pie Dieva mīlesta gauda. Būs vieta jaunajā pasaulē. Pie tam nepaiesim garām vēl vienai niansai. Stāsts par ganiem ir arī stāsts par jaunu izjūtu un izpratni par to, kas ir Dievs. Šo stāstu nemaz nevarētu uzrakstīt bez Jēzus dzīves. Jo gani pieredz debesu spožumu un tie ļoti izbijās, mēs lasām. No kā tad viņi izbijās? No tā, ka līdz Jēzum Dieva godība un spožums ir kaut kas tāds, ko cilvēks nemaz nedrīkst redzēt. Vecā derībā teikts, neviens nevar mani redzēt un palikt dzīves, saka Dievs. Gani izbīstās, jo saprot, beigas ir klāt. Cauri. Viss. Taču Lūkas evaņģēlijā Dieva spožums nevis iznīcina, kaut arī vēl žilbina, taču mierina. Saka nebīsties, atklāja glābšanas, dziedināšanas, atbrīvošanas ceļu. Šāda domāšanas izmaiņa nebūtu iespējama bez tā, ka tā kā Jēzus izprata Dievu, tā kā viņš redzēja Dievu, ka tas nebūtu jau parādījies tiem cilvēkiem, kas raksta evaņģēlijus. Jēzum Dievs vairs nav biedējoša debesu būtne, kas šķeļ zibeņus un pērkonus pāri nepaklausīgajiem cilvēkiem. Jēzum Dievs ir Abba, tētis, kā vecāki, kā Jāzeps un Marija, kuriem neprātā nenāk šķelt zibeņus un pērkonus par savu brēcošo mazulu. Tā vietā viņi to ir tinautiņos un gūdzi silē. Dievs mūs ievīsta sevī. Viņš ir absolūti mums labvēlīgs. Dievam uz katru cilvēku ir labs prāts. Un tas ir tieši tas, ko pārsteigti piedzīvo un dzird šie gani. Tā ir vēsts par Dieva valstību. Tā ir Jēzus dzīves vēsts. Tāpēc jau arī mūs tik ļoti iztrūcina, piemēram,
Maksa Ernsta, kas ir seriālisma un dadaismu virziena mākslā pamatvicējs, viņa neparastā 26. Gadā radītā gvezna, kurā viņš atvainojiet ir attēlojis kā jaunava Marija per Jēzus bērnu. Mēs skatāmies uz šo gleznu, varbūt kāds to ir redzējis, mēs saprotam, tā nevar būt. Ne tāpēc, ka tā nevar būt, un ne tāpēc, ka tā nekad nav bijis, mēs to nezinām. Varbūt tā ir varējis būt. Bet tāpēc, ka Marijas un Jāzepa attieksme pret Jēzu, viņa piedzimšanas stāstā ir vēsts par to, kā ir jāizturas pret bērniem un cilvēkiem pēc būtības. Dievs nevienu nec per, nec soda. Tiesa mēs, kas to nodaram viens otram. Nevelti Jēzus tik ļoti noskaišas uz saviem mācekļiem, ka tie atraida mātes ar jaundzimušiem bērniem, kuras nāk pēc Jēzus svētības. Dieva klātbūtne izrādās ir citādāka. Un nu tā izraisa nevis vairs bailes, bet lielu prieku. Tā ir Jēzus sludinātā labā vēsts, kas tiek ierakstīta viņa piedzimšanas stāstā, vai jau no paša sākuma būtu pilnīgi skaidrs, kas šeit dzimst. Un mēs tiešām redzam, ka šis piedzimšanas stāsts ir kā tāda uvertīra, kā tāds prologs visam, kas ir Jēzus, visam, kas būs tālāk, visam, par ko Lūks evaņģēlijs stāstīs. Tas ir stāsts par Jēzus dzīvi. Viņa piedzimšanas stāsts ir par dzīvi. Zīme, ka piedzimis pestītājs un kungs būšot autiņos ietītais un silvēja gūdītais bērns. Mēs uzreiz nesaprotam, kas tad tā par tādu zīmi. Bet senajā pasaulē zīme, ka piedzimis pestītājs un kungs, kā to vajag dēvē ķēniņu un imperatoru dēvu dzimšanu, zīme bija fanfaras un uguņošana. Nu, labi, varbūt viņo nemācīja uguņot, bet nu vismaz armijas parādes un skaļ paziņojumi ir piedzimis ķēniņš, ir piedzimis Dieva dēls. Visiem tas bija jāzina, visiem tas bija jāredz, ka mums ir piedzimis jauns Dieva dēls. Taču Ziemassvētku stāsts ir citāds. Tas ir paradoksāls, jo tajā pestītāja piedzimšanas zīme būs autiņi un silīte, būs parasts bērns. Dieva klātbūtne cilvēkā ir inkognito. Ja kāds ir Dieva svētīts un piepildīts, to nevar redzēt no ārpus. Dieva draudzība ar cilvēku iztiek bez ārišķībām. Dieva mīlestībai nav nepieciešama ārēja pierādījuma. Tāpat kā patiesai draudzībai. Patiesa draudzība dzīvo patiesi bez ārišķībām. Draudzība nav izmērāma ar ārišķībām. Cits starpā Vācijā. Āhens doma baznīcā var redzēt ļoti interesantu mākslas darbu, kas saucās Lotāra krusts. Tajā ir attēlots Cēzars Augusts, tas, kura laikā dzima Jēzus. Un tas tiešām ir krusts, kura centrā atrodas apstrādās dargakmens ar Cēzara attēlu, kurš rokās tur balodi. Lūk, īsts miera princis un ķēniņš un pestītājs, kurš savai visai tā laika zināmajai pasaulē ar spēku un varu viskarojas mieru, tāpēc viņu sauc par miera ķēniņu. Krustu grezno arī cita dārgakmeņa, viņš izskatās visnotaļ greznas. Taču krusta aizmugurē, otrajā pusē, ir attēlots otrs, krustās sistais pestītājs. Lai ko būtu gribējuši pateikt šī smalkā izstrādājuma autori, mēs tajā redzam šo pretstāvi – vara un bezspēcība, bagātība un nabadzība, vardarbība un nevardarbība, uzvara par ļauno to apkampjot vai to sakaujot. Kuru no šī krusta pusēm pielūgt, kurai sekot, tā paliek katra mūsu paša izvēle. Eņģeļi dzied, miers ir virs zemes. Te gan jāsaka, pārtulkot šo ietilpīgo jēdzienu šalom nav vienkārši. Vai tas ir tikai miers? Nē, tas ir tad, kad viss ir labi. Tad, kad viss ir piepildīts. Kad viss ir kārtībā.
Tas ir miers ar lielo burtu. Tāda draudzība ir dzimusi pasaulē, tāda var būt pasaule, kurā valda šalom, kurā visiem viss ir labi. Kur katram cilvēkam ir piepildīts visas viņa eksistenciālās vajadzības, pēc piederības, pēc jēgas, pēc drošības, pēc cerības. Un ja šīs vajadzības ir cilvēkam piepildīts, tad tevī ir radies risinājums visiem lielākajiem tavas esības draudiem. Ja tev ir kam piederēt, tad neesi vientuļš. Ja tavai dzīvē ir jēga, tā nav bezjēdzīga. Ja tev ir drošības sajūta, tad tu nebaidies no iznīcības un nāves. Ja tev ir cerība, tad viss nav bezcerīgs. Un tam, ka šīs lielās vietas Lūkas evaņģēlijas stāstā tiek paziņotas ganiem, tam ir ne tik daudz vēsturiska, bet simboliska nozīme. Ar to visu arī sāk skanēt tonis, kas visā evaņģēlijā tikai pieņemsies spēkā, ka Dieva vārda dzirdētāji, Dieva dzirdētāji ir nevis zinošie un bagātie, īpaši izraudzītie noteiktā statusā un amatā esošie, bet gan visu nicinātie, visu atstumtie. Tieši viņi ir apustuļi un pravieši mūsu laikmetam. Tieši viņi, kurus mēs nicinājām, kurus mēs nostumām malā. Tieši viņi nes vēst, kādu mums neviens cits nevar atnest. Tieši viņos ir jāieklausās, tajos, kas ir starp mums, un arī tajos, kas vairs nav. Bet Marija ganu vēsti uzklausa un paglabā sevī, sirdī to pārdomādama. Jo šī vēsts ir tik neaptverama, tik nedzirdēta, tik jauna, ka paies gadu tūkstoši, kamēr tā tiešām spējas īstenoties. Tāpēc būt ticīgam nozīmē šai vēstī uzticēties un to pārdomāt. Jā, pirms uz kaut ko reaģēt, pārdomāt, kā tas iet kopā ar šo vēsti, kura no debesīm mums pasludināta. Šo vēsti, Dieva valstības pasludinājumu un praksi, Jēzus dzīves kodolu un galveno programmu, šo mīlestības vēsti, tad no mums ir jāvīsta laukā no autiņiem, kuros tā ievīstīta. Jo gadsimtu gaitā šī vēsts ir tīta un satīta un dažkārt pat krietni saviņķelējusies. Šai vēstī ir jāattīstās. Jāīstenojās, jāiemiesojās katrā cilvēkā un katrā kopienā. Nesen sāku lasīt kādu grāmatu. Psiholoģe Stefānija Štāla savā grāmatā par iekšējo bērnu raksta, ka mūsos dzīves sākumā pirmajos 6 gados lielā mērā veidojas mūsu personības sauves un ēnas puses. Šīs sauves un ēnas puses ir tās mūsos nostiprinājušās pārliecības, kas ir kas. Gan pozitīvās, tā pārliecība, ka ar mani viss ir kārtībā, gan negatīvās pārliecības, tas, ka ar mani kaut kas nav kārtībā. Kad jūtamies mīlēti un pieņemti, mūsos veidojās sauves bērns, kad jūtamies atraidīti un nederīgi, ēnas bērns. Un tad es domāju, ka mūsu uzdevums ir lūk viņķelēties laukā no mūsu negatīvajām pārliecībām par Dievu, par pasauli, par sevi, no šīm pārliecībām, kas mūs gremdē nevis ceļ. Un kādreiz šādas pārliecības kā tāda cieši nosaitēta autiņa saviņķelē veselas nācijas un laikmets un reliģijas un konfesijas, tad tās aptur Dievu valstības nākšanu uz daudzām paudzēm. Bet nekas. Jo nekas un neviens nevar palikt satīts autiņos mūžīgi. Nāks laiks un nāk cilvēki, kas paceļ balsis, kas sāk rīkoties, kas sāk iebilst. Cilvēki, kuri iet nevis savas ēnas bērnu pavadā, bet ļaujas sauves bērnam sevī. Ļaujas, vai nevis kaut kas tos atkal saviņķelē, bet atviņķelē vaļā. Jo katrā mūsos dzīvo. Sauves bērns. Nu, tas drosmīgais, tas atvērtais, tas tolerantais,
tas gudrais, godīgais, jautrais, uzticamais, nu tas priecīgais un spēcīgais un drošais, tas, kurš uzskata, ka ir labs diezgan, kurš spēj pretoties, ar kuru viss kārtībā, tas gaidītais un pievilcīgais, tas čakvais un labestīgais. Varbūt tāds arī ir Kristus bērns mūsos. Varbūt tāpēc mums ir jāsvin viņa piedzimšana, ka viņam ir tik grūti piedzimt mūsos, šim katrā cilvēkā mītošajam gaismas bērnam. Nav viegli dzimt šai pārliecībai, kura burtiski staro no Ziemassvētku stāsta. Jūs tagad esat gaisma kungā, dzīvojiet kā gaismas bērni. Amen.